Re, viss ēters ir te! Geocaching jeb slēpņošana ir visā pasaulē labi pazīstama spēle. Tas ir aizraujošs piedzīvojums brīvā dabā vai pilsētvidē ar orientēšanās elementiem. Mērķis ir atrast citu cilvēku paslēptus objektus, parasti mazas kastītes ar papīra lapiņām, kurās atradējiem ir jāpierakstās kādās īpašās vietās. Lai spēlē piedalītos, vajag reģistrēties geocaching.com mājaslapā, izveidot savu profilu. Vajag mobīlo iekārtu vai GPS iekārtu, lai un tad, protams, ir jāatrod mājaslapā slēpnis, kur jūs gribat atrast. Tad tas ir jāievada koordinātes un jādodas uz to. Liena Zilvera ar slēpņošanu nodarbojas jau gandrīz 20 gadus. Visā pasaulē izvietota vairāki miljoni slēpņu, Latvijā aptuveni 4000. Dabas aizsardzības pārvalde dažādās Latvijas vietās Natura 2000 teritorijās izveidojas 16 slēpņus. Var atrast ļoti daudz vietu, kur kas nebūs ne ceļvežos, ne kaut kādās turisma mājaslapās, atrast īpašas neparastas vietas. Šī vieta Laugaspurvs, dabas liegums Laugaspurvs, mēs esam tagad pie Lodes ezera. Šaubos, vai kāds šeit ienāk, tāpat vien pēc kartē paskatoties ārē, kur ezeriņš, es tagad nākšu. Nē, domāju, ka nē, šāda skaista vieta paietu garām, tev nekad dzīvē neienāk šeit. Kopā ar Lienu un viņas darba kolēģi Agnesi Rudusāni, sakojot norādēm, drīz vien atrodam paslēptu objektu Laugaspurvā netālu no Bīriņiem. Nu, ejam skatīties, re, kur ir egle. Varbūt, ka šī ir īstā. Mēs esam atraduši slēpni. Tas mums ir konteiners, kur iekšā atrodas pierakstu grāmatiņa. Lūk, šāda. Un zīmulītes, ka mēs varam pierakstīties. Pēc tam konteineru novieto atpakaļ tur, kur tas bija. Ar jauno slēpņošanas sēriju, kuras nosaukums ir Geocaching for Life, dabas aizsardzības pārvalde mudina interesentus iepazīt Latvijas dabu. Mēs esam ierīkojuši punktus dažādos dabas parkos, dažādās vietās, kuras būtu vērts apskatīt cilvēkiem un iepazīties ar dažādām dabas vērtībām. Tie ir biotopi, tās ir reti aizsargājumas augu un dzīvnieku sugas. Taču jābruņojas ar pacietību, jo nevienmēr tās uzreiz var dabā ieraudzīt, bet ar šo iniciatīvu mēs aicinām cilvēkus iepazīt šīs dabas vērtības. Dabas vērtības ir tiešām dažādas. Mums ir gan no slēpņu izvietoti gan dziļi mežos, gan arī jūras piekrastē. Mēs esam izvietojuši slēpņus tādās vietās, kur cilvēka klātesamība nevarētu dabai nodarīt pārāk lielu kaitējumu. Slēpņi izvietot Latvijas centrālajā daļā un Kurzemes piekrastē. To piekļūšanas un atrašanas sarežģītības pakāpe nav īpaši augsta. Tomēr jārēķinās, ka, lai nonāktu gala mērķi, kāds gabaliņš pa mežu vai purvu ar kājām būs jānoiet. Ulds Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.